Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet mūsu tāda regulārā un tiešām arī ļoti izzinošā rubrika ir par zinātnes sasniegumiem, par to, ko sastrādājuši un labi izdarījuši zinātnieki pagājušajā gadā. Un jāteic, ka mēs ļoti daudz runājam par vīrusiem, bet ne visi vīrusi ir slikti. Piemēram, ir baktēriju vīrus, ko sauc par bakteriofāgiem. Un tiek lēsts, ka uz Zemes bakteriofāgi ir vairāk nekā zvaigžņu visumā. Lai gan bakteriofāgiem piemīt īpašības, kas iespējams tiem ļautu aizstāt dažādas antibiotikas, tie pasaulē nav pietiekami izpētīti. Un Latvijas zinātnieki ir pievērsušies padziļinātai to izpētēm. Vairāk stāsta mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Latvijas biomedicīnas pētījuma un studiju centra pētnieku grupa Latvijā aizsākusi jaunu pētniecības virzienu, kas saistīts ar DNS bakteriofāgu izolēšanu. Ne visi vīrusi ir slikti. Ir arī tādi bakteriju vīrusi, kurus sauc par bakteriofāgiem. Un tie īstenībā ir visizplatītākie bioloģiskie objekti uz Zemes. Un tiek lēsts, ka to ir vairāk nekā zvaigžņu visumā. Bakteriofāgi atklāti vairāk kā pirms 100 gadiem. Tie ir tik daudz, ka liela daļa no tiem līdz šim nemaz nav izpētīti, neskatoties uz to, ka bakteriofāgiem ir novērojams daudzas pozitīvas īpašības. Bakteriofāgi nevar kaitēt mums, cilvēkiem vai citiem eikariotiem. Viņi inficē tikai bakterijas. Un, kā mēs zinām, daudzas slimības ir saistītas ar bakterijām. Un šobrīd pasaulē tiek novērota tendence, ka bakterijas kļūst rezistentas pret antibiotikiem, kurus izmantos bakteriālo slimību ārstēšanai. Taču bakteriofāgi jau uzreiz pāris gadus pēc to atklāšanas brīža tika testēti arī kā antimikrobiālie līdzekļi, kurus principā var izmantot, lai apkarotu bakteriju izraisītas slimības. Tas ir ieguvis nosaukumu fāgu terapijā. Latvijas biomedicīnas pētījuma un studiju centrā DNS bakteriofāgu pētījuma aizsākušies ar kolekcijas izveidi. Te tagad pieejami vīrusi, kas izolēti no kukaiņu zarnu traktiem, no augsnes, no dzīvnieku izkārnījumiem. Pētījuma gaitā atklātas vairākas unikālas bakteriofāgu ģintis un sugas, kas ievērojami paplašina pētniekiem zināmo bakteriofāgu daudzveidību. Latvijas zinātnieki uzsākuši ar atsevišķu fāgu proteīnu izpēti. Vienam fāgam viņa genomā ir iekodēti kādi 50 līdz 100 dažādi proteīni, bet īstenībā par lielāko daļu no šiem proteīniem mēs nemaz nezinām, ko tie dara. Mēs nezinām, kādas ir to īpašības vai kādēļ vispār vīrusiem tie ir nepieciešami. Ja fāgs viens pats var darboties kā aktīvs antibakteriāls aģents, tad to var darīt arī tikai viens šī fāga proteīns. Ne tikai visas fāgas kopā, bet viens no viņa proteīniem, no tiem 100 vai cik no viņam tur ir. Un ja šo proteīnu mērķtiecīgi modificē, tad var iegūt jaunas antibakteriālas līdzekļas, jeb jaunas antibiotikas, kas šobrīd mūsu laikā ir ļoti aktuāls temats. Nākotnē Latvijā veiktos pētījumus, kuri vēl ir tikai savā sākuma stadijā, varētu izmantot gan medikamentu ražošanā, gan, piemēram, vidē draudzīga auga aizsardzības līdzekļu izstrādē, lauksaimniekiem apkarojot nevajadzīgās baktērijas. Ulds Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.